Mērķtiecība un profesionalitāte, zināšanas un pieredze valsts pārvaldībā, administratīvajā procesā, likumdošanā, uzņēmējdarbībā un lielu projektu vadībā. Tās ir priekšrocības, uz kuru pamata Madonas Novada pašvaldības domes ārkārtas sēdē apstiprināta jaunā pašvaldības izpilddirektore Vita Robalte. Es esmu ar saknēm no Madonas Novada. Es pieskaitu sevi pie tiem, kas atgriežas atpakaļ savā tēva zemē, mājvietā. Un gribu ar savu pienesumu nest ne tikai jau Latvijas plašajā nozīmē strādājot valsts pārvaldē un tāpat arī uzņēmējdarbībā, bet arī jau dislocējot šo savu zināšanu un iespējas un tas, kas ir iegūts par šiem darba gadiem un dzīves gadiem, ieguldīt novadā. Lai arī izpilddirektorei šī ir pirmā darba diena jaunajā amatā, viņa paspējusi jau iepazīt vērienīgo Madonas pilsētas vidusskolas būvprojektu, kā arī iezīmēt savas darbības nākotnes vīziju un prioritātes. Būvniecība – tā ir paliekoša lieta. Atjaunošana, lai būtu ceļi sakārtoti, ēkas pieejamas katram, gan vecam, gan jaunam. Atrast jaunatnē vietu, arī aktīvam sportam noteikti. Un kultūra, protams, tā ir tā, kas latvietim vienmēr ir bijusi un paliks. Kausa domas priekšstādētājs Agris Lungevičs, jauna izpilddirektora apstiprināšana ir tikai viena no pārmaiņām, kas šogad iezīmējušās novada administrācijas darbā. Mēs esam veikuši gan funkciju auditu, gan pārvērtējuši sistēmu, kā mēs strādājam. Viens ir skaidrs, ir funkcija centralizācija gan no pagastiem, gan arī šeit pilsētā, un administrācija centrā ir jādara vairāk. Tas, ko mēs esam paveikuši, ir nodaļu pārstrukturizēšana, tīpaši attīstības nodaļas pārveidošana un arī citās nodaļās zināmas pārmaiņas, lai darbs būtu efektīvāks. Jāpiebilst, ka līdšinējais izpilddirektors Āris Vilšķērs turpmāk veiks izpilddirektora vietnieka pienākumus, kas radīs daļā madoniešu neizpratni, kādēļ izveidota vēl viena amata vienība vietnieks, kas no budžeta prasīs vērāņemumus papildus izdevumus. Paskatoties plašāk, tieši vadību domē, tad gan 10 gadu griezumā, kopš strādā novads, gan pēdējo gadu griezumā, tad vadītāji, kas ir domes vadība, izpildvaras vadība, nodaļu vadītāji, pagastu pārvožu vadītāji, kas manā skatījumā ir visa vadība. Kopumā darbinieku šajā jomā ir kļuvis mazāk. Neskatoties uz to, ka šī jauna amata vienība mūs ir pa dienu darbiniekiem mazāk vadības funkcijā, kas ir ļāvis gan celt algas, gan veikt funkciju centralizēšanu, gan efektīvu pārvaldību no centra. Līdz ar to jautājums par to, vai tas ir dārgāk? Nē, tas nav dārgāk, tas ir pat lētāk. Bet ir jauna amatvienība radīta un droši vien par to ir viedoklis, ka tas ir sadārdzinājuma pamats. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.